Подготовка идет нормально. Gatavošanās spēlē ir it pēc plāna. Futbolisti saprot, ka šī ir kvalifikācijas cikla pēdējā spēle. Gaidām skatītājus rītdien. Šobrīd viss notiek atbilstoši valstsvinības grafikam. Principā ждём зрителей. Ну, Alans Ņeļņikovs jau nebrauc kopā ar komandu uz Lietuvu un arī negatavojas spēlēt Slovākiju. Savukārt šobrīd attiecībā uz Vladislavu Gabovu vēl joprojām ir šaubas. Tātad šim spēlētājam ir mikrotrauma un pagaidām vēl nav zināms, vai viņš spēlēs rītdien. Cik ļoti ietekmē šis te vīrus valstsvienību gatavojoties spēlē ar Slovākiju? Diez vai tas ietekmē spēli un komandas sniegumu Lietuvā. Kopumā tātad 8 spēlētāji un valstsvienības apkalpojušais personāls noķēra šo vīrusu. Kas tas bija un kā viņš radās pagaidām? Treneris nemācēja pateikt. Tomēr, pateicoties labam daktaru darbam, valstsvienības apkalpojušajam personālam, tātad spēlētājs šobrīd ir atpakaļ ierastajā kondīcijā un gatavojas mačam. Un mēs ceram, ka šī te ziņa, kas parādījās vakardien, valstsvienībā neietekmēs komandas gatavību spēlē Slovākiju. Да нет, остальные большей степени нормальные. Pārējo spēlētāju kondīcija ir normālā stāvoklī. Vienīgais Jurijs Žigājovs visvairāk cieta no šī vīrusa, un viņam šī simptoma bija visspēcīgākie. Tomēr savainojumu nav, traumu spēlētājiem nav, visi gatavojas ierastā režīmā. Ņemot vērā to, ka Alans Ņeļņikova nav un arī par Vladislavu Gabovu šobrīd ir jautājums, un ņemot vērā arī to, ka šajā sasaukumā nav citu vadošo spēlētāju, protams, būs izmaiņas spēles kaut kādā taktiskajā zīmējumā, un tas vienmēr ir galvas sāpes valstsvienības treneriem, gatavojoties nākamajai spēlē. 5 vadošie spēlētāji nepiedalīsies šajā mačā, tas ir liels zaudējums mūsu komandai, gluži tāpat kā jebkurai citai valstsvienībai, vai tā būtu Spānija vai arī jebkāda cita komanda. Grūti atrast ir līdzvērtīgas maiņas, līdzvērtīgas spēlētājs, kas var aizvietot traumētos futbolistus, ja arī tos, kuris nav ieradušies uz šajieni. Tomēr no citas puses skatoties, pozitīvs moments ir tas, ka tiek dota iespēja jaunajiem futbolistiem pierādīt sevi. Viņiem ir jāgaida šādi brīži un jābūt gataviem par 100% palīdzēt valstsvienībai, lai tātad līdzvērtīgi aizvietot vadošos spēlētājus. Nē, tam любой должен выйти реально равноценно заменить, поэтому я надеюсь, по крайней мере, на это и не должно быть проблем особых. Par Slovākijas izlases aicināts tātad raksturot Slovākijas izlases spēles stilu un arī to, ka arī šajā komandā vairāk vadošie spēlētāji nebūs šajā mačā. Ne tikai Hamšika iztrūkums, tāpat arī tāda spēlētāja kā Stohs, Vais un Gubačans nepiedalīsies šajā spēlē. Tomēr šobrīd Latvijas valstsvienība mazāk domā par Slovākijas izlases komplektācijas problēmām. Šādā situācijā, protams, mēs izskatām variantu, ka mūsu pretinieku sastāvā rītdien laukumā dosies divi augumā Ražina uzbrucēji, Nemets un Jakubko, vai arī viens no viņiem. Domāsim, kā spēlēt, kādu taktisko risinājumu pielietot pret šādu Slovākijas izlases sastāvu. Tomēr šobrīd visam pāri svarīgāk būtu atrast atbildes uz mūsu komandas sākuma sastāvu rītdienas mačam, noteikt to optimālo sastāvu, kas dosies rītdien laukumā. Visi valstsvienības futbolisti vēlās sev pierādīt, visi ir gatavi doties laukumā spēlēt, un šobrīd tātad lielākā, nevis galvassāpe, bet lielākās domas treneru štābā ir par to, kuru spēlētājs tātad izvēlēties rītdienas mačā. Atbildot uz jautājumu par to, vai sākuma sastāvs būs tāds pats, kāds bija spēlē ar Lietuvu, vai arī ir gaidāmas izmaiņas. Marijans Pahars atbildēja, ka noteikti izmaiņas būs. Šobrīd jautājums ir par Vladislavu Gabovu dalību šajā mačā. Ir skaidrs, ka par 70% viņš nevarēs spēlēt rītdien pret Slovākiju. Tāpat arī ņemot vērā to, ka nav Alans Ņeļņikovs. Mūsu komandai rodās problēma tieši ar malējiem aizsargiem šajā pozīcijā. Kas aiz sevīm nes vienmēr taktiskās izmaiņas jaunu izvietojumu laukumā. Tomēr, neskatoties ne uz ko, viss ir realizējams laukumā, un spēlētājiem ir jāspēj adaptēties spēlēt jebkurai pozīcijā, un tas ir tas, uz ko valstsvienības galvenais treneris cer.
Tātad, ja būs nepieciešams kādam citam spēlētājam nospēlēt sev neierastā pozīcijā, tad viņš būs tam gatavs un galvenais tātad ir vēlēšanās to darīt. Aicināts novērtēt uz mājiņu nākušo futbola sniegumu mačā pret Lietuvu. Andrejs Kovaļovs neslikti iegāja šajā spēlē. Bija arī daži momenti viņam, dažas iespējas. Tāpat arī šī situācija ar iespējamo 11 metru sodu sitienu piešķiršanu. Tomēr, noskatoties atkārtojumu, drīzāk 11 metru sodu sitienu nebija šajā epizodē. Futbolists bija aktīvs laukumā un treneris to arī novērtēja. Izteikums tātad savu novērtēm. Savukārt par Ivanu Lukjānovu Marijans Pahārs atzīmēja, ka šis futbolists valstsvienībai pievienojās vēlāk nekā pārējie spēlētāji, jo viņam 7. Oktobrī vēl bija spēle Krievijas pirmās līgas čempionātā, un tikai 8. Oktobrī viņš ielidoja un pievienojās komandai jau tātad šeit Latvijā. Salīdzinot ar citiem futbolistiem, šim spēlētājiem bija tikai 2 dienas, ko sagatavoties, faktiski 3 dienas. Un tas nav pietiekoši daudz laika, lai sagatavotos spēlēji, un iespējams kaut kādās niansēs Ivans Lukjānovs nespēja adaptēties. Ir problēmas tieši ar futbolistiem, kas spēlē Krievijas pirmās līgas čempionātā, jo šī turnīra spēļu kalendārs nav saskaņots, neņem vērā varbūt FIFA starptautisko spēļu kalendāru, līdz ar to spēlētājiem kluba rindās mači ir tad, kad komanda jau sāk gatavoties valstsvienībā. Pirms jauna atlases cikla tiks stādīts jautājums tā, lai visi spēlētāji valstsvienībā ierastos vienā laikā un sāktu gatavoties mačiem kopā, un, lai kā saka, būtu komandas gatavība vienādā sagatavošanas līmenī. Tad, ja domāju, ka kāda nuansi уже и в игре они будут нивелированы, по крайней мере. Komentējot internetā parādījušās ziņas to, ka Hamburgas klubā neviens īsti arī nezina par situāciju ar Arciem Rudņevu, gatavojoties šim te izlases treniņu nometnē pirms oktobra spēlēm, valstsvienība sazinājās ar Hamburgas klubu, un šajā klubā apstiprināja to, ka šim futbolistam tātad ir gaidāms šīs tāsniecības procedūras attiecībās norādīto veselības problēmu. Cik nopietnas tās ir, tas jau ir cits jautājums. Arī personīgi ar Arķemu un no futbolista puses izskanēja lūgums, ņemot vērā tātad gaidām operāciju un ņemot vērā arī ģimenes situāciju, dot viņam laiku palikt Vācijā. Marijans Pahars atbildēja, ka šādā situācijā jātika pieņemts lēmums un futbolists netika aicināts uz treniņu. Я не знаю, по-моему, каждая игра отдельная, она уже будет отличаться. Katra valstsvienības spēle ir citādāka. Есть у нас потери. Tātad ir bijuši zaudējumi un ir notikušas arī izmaiņas. Mēs mazāk domājam par to, kāpēc mēs ielaižam vārdus šajās situācijās. Komanda vienmēr dodas laukumā, lai uzvarētu. Mēs izanalizējām spēli pret Lietuvu un analīze parādīja to, ka arī komanda veidoja labas iespējas, labas izspēles. Ņemot vērā to, ka nebija šajā spēlē 4 vadošie spēlētāji, un arī tas, ka tomēr pašās beigās varbūt nedaudz salūz komanda zaudēja otros vārtus, tomēr visi varēja arī pavērsties šajā spēlē tā, lai mēs uzvarētu šo maču rezultātu 3-2, piemēram. Tāpat arī Marijans Pahars atcerējās to, ka pret Lietuvas izlases šeit Latvijā mēs zaudējam vārdus no standarta situācijas. Un mēs zinām, ka pasaules futbolā mūsdienās ļoti daudz vārdu tiek gūši tieši šādā veidā, un tam jāpievērš papildus uzmanību, jābūt gataviem neielaist vārdus no standarta situācijām. A priori, Grieķija un Slovākija ir spēcīgi pretinieki, un šobrīd būtu nepareizi kaut ko garantēt mačā pret šiem komandām. Mūsu izlase ir plāns. Komandai ir jāzina, ko darīt tad, kad tiek zaudēti vārti, un arī ko darīt tad, kad tiek gūti vārti. Protams, mēs domājam vairāk par to, kā gūt vārtus, kā tātad ieņemt pretinieku
Pretinieku vārtus dažādās situācijās. Ja nedaju uzstanovku futbolistam, mēs nedaudz... Ņemot vērā, piemēram, ja spēle beigtos ar 2-1, tad neviens arī mazāk domātu par to, kā tika zaudēt vārtus. Visi uzreiz domātu par tiem gūtiem vārtiem. Što mēs dēlējam, ja mēs vdruk zabīvājam? Protams, mēs pārdzīvojam par to, ka iepriekšējās divās spēlēs pret Grieķiju un Lietuvu nav izdevies gūt vārtus. Konečno, gatavīties ka всему. Taču, kā jau izlas treneris teica, lielāku uzmanību būtu jāvērš tam. Kā tad mums pašiem jāgūst vārti pret jebkuru более важно и ну будет да Atbildot uz jautājumu par to par valstsvienības gaidāmo plānu tieši pārbaudes spēļu ziņā novembrī Marians Pahars atbildēja ka es ceru ka pārbaudes spēles būs tomēr šobrīd pretinieks vēl nav apstiprināts un tiek darīts viss iespējamais lai šīs pārbaudes spēles notiktu taču ņemot vērā to ka mēs gatavojamies mačam ar Slovākiju un visa uzmanība šobrīd veltīta šai spēlei nebūtu pareizi tātad varbūt domāt kaut ko priekš tieši šodien šajā preskonferencē игра домашняя, поэтому, конечно, все мысли только о ней. Как-то не задумывался об этом. Atbildot uz jautājumu par to, ja aicināts tātad izteikties attiecībā uz iespējamo situāciju, ka šī būs valstsvienības pēdējā spēle Skonto stadionā, Marians Pahars atbildēja, ka nav līdz šim tā padziļināt iedziļinājies un domājis par šo te situāciju. Vēsturiski skatoties un analizējot tātad Latvijas futbola iepriekšējās spēles, daudz kas ir saistīts tieši valstsvienībai un arī Marijana Pahara personīgā karjerā tieši ar šo Skonto stadionu. Un nebūs patīkami apzināties to situāciju, ka šeit mēs nevaram spēlēt. Tomēr, ja tas tā arī tiešām notiks, tad būs jādomā, ko darīt tālāk. Un dzīvē nekas nestāv uz vietas, viss iet uz priekšu un jāspēj adaptēties. Tam. Marians Pahars arī uzskata, ka mūsu valstī ir jābūt savam nacionālajam stadionam, kur valstsvienībai spēlēt. Ņemot vērā to, ka visus šos iepriekšējos gadus Skonto stadions ir bijis kā valstsvienības mājas, mūsu kopējās mājas, kur mēs spēlējam pret visiem pretiniekiem. Tomēr, neskatoties uz to, stadions ir novecojis, viņš prasa modernizāciju. Tāds ir trenera komentārs. Конечно же, он требует модернизации определенной. Но что будет там после 26-го, я не знаю. Atbildot uz jautājumu par to, vai valstsvienība ir gatava rītdien spēlēt pret Slovākiju spēlēt kā otrais numurs. Marians Pahars atbildēja, ka, protams, Slovākija ir spēcīgs spēlētājs, un par šādu te iespējamību mēs šobrīd varam domāt. Tomēr, dodoties rītdien laukumā, mums ir jāparāda, ka mēs spēlējam savās mājās. Cita lieta ir, ja Slovākija mūsu komandai liks spēlēt tieši kā otrajam numuram šajā mačā. Tomēr Marians Pahars izteicās, ka nav svarīgi, vai pirmais vai otrais numurs mēs spēlējam, uz doto brīdi svarīgāk būtu izdarīt visu iespējamo, lai rītdien komanda būtu disciplinēta laukumā un spētu sasniegt izvirzīto uzdevumu, jeb tātad sasniegt nepieciešamo rezultātu. Atbildot uz jautājumu par to, vai Aleksandrs Kļinko rītdien sargās Latvijas izlases vārdu spēlēs laukumā šajā pozīcijā. Marians Pahars atbildēja, ka pirms Lietuvas spēles jau viņam bija skaidrs par to, ka Andris Vaņins būs šajā spēlē vārdsargs numur viens. Pirms tam, pirms Grieķijas spēles, pirms un pēc Grieķijas spēles treneris izteicās to, ka viņam nav šaubu par Andra Vaņina spējām šajā mačā un arī valstsvienībā kopumā. Tomēr cita lieta ir tā, ka Aleksandrs Kļinko savukārt ļoti labi sevi parādījis treniņos, un treneris ir ļoti mierīgs par vienu un otru spēlētāju spējām palīdzēt komandai. Ja es izvēlēšos Andru Vaņinu vai ja es izvēlēšos Aleksandru Kļinko, šādā vai citā situācijā man būs taisnība. Un kurš no vārdsargiem rītdien spēlēs laukumā, Marians Pahars šobrīd neizteicās, viņš teica, viņš nezina pagaidām, un iespējams, ka daudziem tas būs pārsteigums, ņemot vērā to, ka mūsu komandā ir trešais vārdsargs Germans Māliņš, kurš arī labā formā atrodas šīta pozīcija, tātad šobrīd liels galvas sāpes nesakādā trenerim, trīs kvalificēti vārdsargi ir valstsvienībā, lielākās problēmas tieši par malējiem aizsargiem šobrīd.